Es nereti esmu apstākļos, kad man cilvēki saka, tu tāda jauna, ko tu vispār no dzīves saproti, tā, kas tā tāda depresija. Agrāk nevienam nebija depresijas, tātad kā kas, tā visiem depresija. Uz ko es saku, jā, nebija agrāk. Bet cik daudzas ģimenes ir cietušas no alkoholisma? Cik daudzi bērni ir pakļauti fiziskai vardarbībai, pēršanai, sišanai, kaktā stāvēšanai? Un tā tik uzskatīta par normu, un diemžēl daudzās ģimenēs vēl tiek, jo tikai tā par normālu cilvēku var izaugt. Tie tagad šie pieaugušie bērni gaida rindā uz terapiju gadiem un slēp to no savas ģimenes, jo ģimene nesapratīs.